Labdien, klase! Šodien mēs mācīsimies par Rudolfu Blaumani. Kas viņš bija un ko viņš izdarīja? Sākam! Rudolfs Kārlis Leonīds Blaumanis. Dzimis 1863. gada 1. janvārī Vidzemē, Ērļu muižā, pavāra Matīsa Blaumaņa un istabas meitas Karlīnas ģimenē. Miris 1908. gada 4. septembrī. Bija latviešu prozaiķis, žurnālists un dramaturgs. Viņa populārākie darbi ir dzejoles Tālavas taurētājs, novela Nāves Anā, Lugas skrodardīnas Silmečos un Indrāna. Rudolfs Kārlis Leonīds Blaumanis. Latvijā ir arī Blaumaņa iela, patiesībā vairākas, pa vienai Rīgā, Gulbenē, Baldonē un arī Jelgavā. Tāpēc es un Artūrs, es gājam izpētīt Blaumaņa ielu, kur atrodas Rīgā. Šeit. Sākums ir Brīvības ielas pagriezienā pie Svētā Aleksandra Ņevska baznīcas. Beigas ir Aleksandra Čaka un Avotu ielas krustojumā. Un lai divi jauni cilvēki iziet no sākuma līdz beigām, ir vajadzīgas apmēram, jā, tieši kā domāju, 5 minūtes un 53 sekundes. Un tad vēl, protams, ir Vidzemes augstienes ēgļu pagasta viena no skaistākajām vietām – Braki. Rudolfa Blaumaņa mājas. Tur, 1959. gadā, dibināts Blaumaņa memoriālais muzejs. Te ir varenjauki, un te es arī vislabāk varu rakstīt. Tā teicis pats Rudolfs par savām mājām. Un tagad es jums parādīšu pāris bildītes. Visas ēkas ir restaurētas un veidotas tā, kā tas bijis rakstnieka dzīves laikā. Braku sētu veido 8 ēku kompleks. Dzīvojamā māja, klēts, rier gubeni, piedarbu un maltuvi, zirgustālis, labības klēts, kūts ar vagūzi, pirts un sīklopu kūts. Rudolfam Blaumanim apritēja 155. dzimšanas diena, kur visā Latvijā, kā arī Ērgļos, Blaumaņa kapos plūksteni 11. tika godināts rakstnieks. Rudolfs Kārlis Leonīds Blaumanis. Viis. Viis. Ainult viis. Viis. Astoid nevar. Ei. Ei saa. Ja kāp tik iekšā, kas paliks pēdīgi? Pagaidī. Trim no mums jāpaliek. Mums atkal jālozē. Bet kopā ar Gustavu mēs aizgājām uz Jāņa Rozentāla un Rudolfa Blaumaņa muzeju Rīgā Alberta ielā 12.9. Tā. O, šeit. Uzkāpuši pa trepēm mēs nonācām dzīvoklī, kur no 1904. Līdz 1915. Gadam dzīvojas ievērojamies gleznotājs Jānis Rozentāls un viņa dzīves biedra somu dziedātāja Ellija Forsele. Līdz mūsdienām saglabājusies ievērojama daļa memoriālo priekšmetu, piemēram mēbeles, gleznas, zīmējumi, sadzīves priekšmeti, keramika un citi. Dzīvokļa otrajā stāvā atrodas mākslinieka darbnīca. Te aplūkojamas Jāņa Rozentāla gleznas un zīmējumi no dažādiem daļredes periodiem, kā arī vairāk viņu skolnieku – Oto Skulmes, Jāņa Jauncidrabiņa, Jāņa Sudmaļa darbi. Jā, labi, bet kāpēc es jums to stāstu? Jo no 1906. Līdz 1908. Gadam, kā apakšīrnieks šai dzīvoklī, periodiski mitinājies izcilēs latviešu rakstnieks Rudolfs Blaumanis. Viņš bija Jāņa Rozentāla draugs un domu biedrs. Šeit viņš aizvadīja savu mūžu pēdējos gadus. Muzejā iekārtota Blaumaņa memoriālā istaba, kur ir visādas gleznas un dažādi citi rakstnieki radošā darba aspekti – literatūra, žurnālistika un teātris. Es iesu uz uradniku! Tu viņu tāpat vien ar varēji nopirkt. Fui! Tad smuce par pāri kapēkiem. Tu esi vien smucīgi mātīt, pindacīs. Man jau pašai tagad arī tā kā žēl.
Es laikam esmu pārsteigusies. Bet tev ar tādu ieklakatiņu dēļ ubagos būtu jādu nestāst no citiem vienāpram. Es tev par to kaut ko uzzīlēšu. Man uzzīlēs, ka tu man vēl kaut ko ir nozagusi. Un tad nāk otra mājaslapa, brakutakas.lv. Tā brakutakas atrakcija parks. Mājaslapā var atrast informāciju, cenas, darba laiku, kā mūs atrast un kur nakšņot. Atrakcija parks izveidots ērgļos netālu no Rudolfa Blaumeņa memoriālā muzeja Braki. Atsevišķi trases posmi nosaukt Rudolfa Blaumeņa literāro varoņu vārdos. Tātad tur atrodama zilā vēlniņa trase, kas piemērota bērniem un iesācējiem. Tad, protams, nāk sarkanā trase Trīnes grēki ar vidēju sarežģītību. Un tad nāk melnā trase Tālavas taurētājs ar augstas sarežģītības un ekstrīm posmiem. O, te ir arī video! Jā, braku takas. Rudolfa Blaumeņa dzejoļi, noveles un lugas ne tikai atstāja iespiedumus papīros, bet arī mūsos. Aiziedams savos 45 gados, mums ir žēl. Slimība apstādināja viņa dzīvi un iespējamos nākotnes darbus. Viņš bija īsts cilvēks, kas cīnījās par taisnību un mieru, godīgumu un mīlestību. Viņš palīdzēja veidoties latviešu kultūrai un cilvēkiem, kādi mēs esam tagad. Viņš ir daļa no Latvijas, tāpat kā tu un es. Mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods. Tātad, Rudolfs Blaumanis. Izcils cilvēks, izcila personība, izcils latvietis. Mēs viņu mūžam atcerēsimies un godināsim, jo viņš ir izdarījis to, ko daudzi nespēja.